Čau visiem! Ar jums šodien kopā Armands no mūzikas salona AT Trade. Šodien mēs izspēlēsim nelielu konkursu, lai noskaidrotu, vai jūs spēsiet atšķirt trīs dažādus Vox pastiprinātājus. Par tiem arī tūlīt izstāstīšu. Un starp tiem, kuri Facebook lapā, respektīvi mūsu Facebook lapā atstās pareizās atbildes, izlozēsim lūk šādu Vox tūneri. Šodien es izmantošu Ibanez Rodecore gitāru, Prestige, starp citu ražota Japānā, kas iegūst pasaulē ar vien lielāku popularitāti savu izskatu un skanējumu pēc. Nedaudz pastāstīšu par pastiprinātājiem. Sāksim ar Vox AC30. Tas pasaulē parādījās tālajā 1959. Gadā. Tam ir pilna lampa, un to izmantoja savā daļradē tādas slavenas grupas kā Beatles, The Rolling Stones, Queen un daudzas citas. AC30 vēl aizvien ir viens no atpazīstamākajiem un gitāristu iecienītākajiem pastiprinātājiem. Tālāk apskatīsim Vox AC30 VR sēriju. VR jeb Valve Reactor ir jauna tehnoloģija, kur jaudas padeves schēmā ir ievietota 12AX7 vakūma lampa, kura nodrošina lampu pastiprinātāju toni, gan sajūtu, un šī lampa darbojas uz priekšpastiprinātāju. Tam ir arī divi overdrive kanāli, kas padara šo kombi par vēl interesantāku, par pieņemumu cenu ikvienam. Un kā pēdējo apskatīsim Vox VT40X. Šis kombis šogad tika prezentēts NAMM šovā ASV, un Vox īstenībā ar to ļoti lepojas, jo tas ir spējīgs atdarināt pasaulē atpazīstamākos pastiprinātājus kā Marshall, Fender, Vox un citus. Tam ir iebūvēti kopā 12 dažādi amplifieri, daudz efekti, un tas ir pieslēdzams arī pie datora caur USB pieslēgumu. VT40X ir iebūvēts Velvetronics lampu priekšpastiprinātājs. Tagad es spēlēšu katru no tātad pastiprinātājiem jauktā secībā. Vispirms clean kanālā, pēc tam arī drive kanālā, un jums vajadzēs tātad atminēt, kuru pastiprinātāju es spēlēju, piemēram, komentāros atstājot 1, 2, 3 atbilžu variants. Tad mēs arī izlozēsim šo te burvīgo Vox tūneri.
Ar jums šodien kopā bija Armands no AT Trade, un gaidiet izlozes rezultātus, tos paziņosim pavisam drīz, un tiekamies jau nākamajā reizē.